Neviens tik labi nepazina Blaumani kā Braku māte vai Braku Anna. Viņa noteikti ir pelnījusi pienācīgu piemiņas vietu. Tā par ilgadējo Rudolfa Blaumaņa memoriālā muzeja Braki ilgadējo vadītāju Annu Kuzinu teica ērglēnieši, aicinot dziedot piemineklim, lai cilvēkam, kurš atstājis tik pamatīgu devumu kultūrvēstures attīstībā, būtu izrādīta pienācīga cieņa. Anna Kuzina no mums aizgāja pagājušā gada 2. jūlijā apglabāta Sauliskalna kapos, un mums ir iecerēts ne tikai veidot pieminiklīti, bet arī nedaudz labiekārtot kapus. Un aprīļa mēnesī esam plānojuši organizēt piemiņas pasākumu, kurā gan atklātu pieminekli, gan būtu arī tikšanās ar tādiem ievērojumiem cilvēkiem, kas ir saistīti ar Annu Kuzinu. Vairāk kā 40 gadus viņa darbojās šajās mājās. Ar viņas darbu mēs esam tūplānā iepazinuši Blaumani. Un Braki ir viena no tādām pamatvērtībām un pamatlietām arī Madonas novada turismā. Tas darbs, ko viņa ieguldījusi, izpētot gadu gaitā šo Blaumaņu sētu un pašu Blaumani, ir tiešām nenovērtējams. Un tas būtu tāds vēl viens mazs paldies viņai par šo viņas ieguldīto darbu. Anna Kuzina ir darbojusies ne tikai aktīvi Brakos, viņa ir piedalījusies ērļu kultūras un sabiedrības norisēs. Gan ir dažādi pasākumi veltīti Blaumanim, gan arī mūsu literatūras klasiķiem, kā Grotam, kā Zinaīdai Lazdai un daudziem citiem. Spēlējusi teātri, viņa ir dziedājusi pulgozniešos, aktīvi darbojusies atmodas laikā, kad trimdas literatūru publicēja, kad bija tikšanās ar trimdas latviešiem un arī kas ir saistīta ar Blaumani. Piedalījusies leģionāru piemiņas pasākumu organizēšanā. Tāpat ir bijusi jauka sadarbība ar vāciešiem, ar Ķelni Reizīki vai... Līdz tek uz tam vērienīgākais Annas ieguldījums pētnieciskais darbs, kas apkopots daudzās grāmatās, nozīmīgākās no tām Blaumaņa pavāra grāmata, Reiz ērgļos, Rudolfa Blaumaņa valodas vārnīca un Blaumanis tūplānā, par kuru saņēmusi Latvijas literatūras gada balvas speciālu balvu. Par sevišķiem nopelniem Latvijas valsts labā 2020. Gada aprīlī viņa iecelta par atzinības krusta komandieri. Mēs ļoti gribētu, lai tā viņas piemiņa tiktu spodrināta, lai viņa nezustu. Un tāpēc šis piemineklis un arī kapu labiekārtošana būtu kā pateicība mūsu ērgļu, vienam no tādiem ievērojumiem cilvēkiem Blaumaņa vārda popularizētājai. Plašāka informācija par ieceri un iespēju ziedot atrodama Madonas noda mājaslapā. Sandra Zarņēlvis, Cāzars, RTV.